Re, viss ēters ir te! Lai gan geogrāfiski abas valstis šķir liels attālums, Latviju un Austrāliju vieno kopīga vērtību izpratne un līdzīgi viedokļi par mūsdienu pasaules iespējām un izaicinājumiem. Tā akreditācijas ceremonijā Austrālijā apgalvoja mūsu jaunais vēstnieks Marģers Krams. Latvijas vēstniecība tālajā kontinentā apspriesta un Austrālijas diasporas prasīta bija daudzus gadus, bet nu tā kļūst par realitāti. Un plašāk stāstā Nūdri. Latvijas vēstniecības atvēršana Austrālijā ir simboliski nozīmīga, jo šogad aprit 100 gadu kopš Austrālija atzina Latvijas neatkarību de jure un 30 gadu kopš diplomātisko attiecību dibināšanas. Un šonedēļ vēstnieks Marģers Krams iesniedza akreditācijas vēstuli Austrālijas ģenerālgubernatoram. Congratulations on your appointment. Apsveicam ar iecelšanu amatā, jo esat pirmais Latvijas vēstnieks Austrālijā. Svinīgā ceremonija šoreiz gan bija īsa un notika virtuāli. Tas saistīts ar stingriem epidemioloģiskajiem ierobežojumiem, kas tālajā kontinentā vēl joprojām ir spēkā. Ieceļot principā nevienam nav ļauts un arī jaunajam vēstniekam sākumā nācās izolēties. Prasības bija ļoti stingras, retkur lidmašīna lido, bet tomēr dažas ir. Un pēc ierašanās ir tūlīt jādodas, nu, viņš šeit to sauc par karantīnu. Tā bija tiešām karantīna divas nedēļas, istabiņā, viesnīcā, neizejot no viesnīcas ārā un neatverot logus. Tā kā tas, nu, tāds zināms, pirmais iespējas par Austrāliju. Vēstnieks apliecina, ka svarīgs darbs tagad sāksies pie divpusējo attiecību stiprināšanas, ņemot vērā abu valstu intereses izpratne par pasaules lietu kārtību, kā arī izaicinājumiem un drošības draudiem pārklājas, Krams paredz labu sadarbību. Abas valstis ļoti stingri iestājas par to, lai pasaulē teiksim, kārtīgi noteikti starptautiskās organizācijas un starptautiskās tiesības. Un līdz ar to, nu, Mēs uzskatām mūsu valsts gan Latviju, gan Austrāliju palīdzīgi domājošā. Vietējo centieni pārliecināt par vēstniecības nepieciešamību ilguši jau kopš Latvijas neatkarības atjaunošanas. Tā apgalvo Kristīne Saulīte, kas ilgus gadus strādājusi tālajā kontinentā un bijusi arī Melburnas latviešu draudzes vadītāja. Tas ir svarīgi Latvijai, kā valstī būt pārstāvētai tanī pasaules pusē, jo tā nebūs tikai Austrālija vai Jaunzēlanda, tas principā būs viss reģions. Noteikti tas ir ļoti svarīgi, es domāju, valsts attiecībām ar saviem iedzīvotājiem, kas arī ir, protams, latvieši. Austrālija kopš otrā pasaules kara uzņēma ievērojumu skaitu latviešu un mūsdienās diasporu veido ap 20 tūkstošiem cilvēku. Austrālijā un Jaunzēlandē ir ap 40 aktīvu latviešu organizāciju, draudžu un centru, kuros rit rosīga sabiedriskā dzīve kopjot un saglabājot latvietību. Anna Ūdra, Latvijas televīzija.